Un, diemžēl jāteic, ka aizdītā nedēļas nogala neizpalika bez traģiskām sekām uz Latvijas autoceļiem. Tā sakarā, protams, un arī vispār satiksmes drošības kontekstā, kam valsts policija aicina pievērst vislielāko uzmanību šajā tumšajā laikā tieši transporta līdzekļu vadītājiem? Nu, noteikti šobrīd ir pienācis šis pēdējais laiks, ka transporta līdzekļu vadītājiem ir jāsagatavojas šai gada tumšākajai sezonai, ziemas sezonai, saulēcīgi jāprīko transporta līdzekļi, lai viņi tehniski atbilstu visām šīm prasībām, kā arī, protams, jāmaina šie paradumi pāriet uz ziemas laiku. Procesus nozīmē, ja izvēlas atbilstoši ātrums, atbilstoši gan laika, gan ceļa apstākļiem, gan, protams, jāizvēlas lielāka braukšanas distance, un kā arī jābūt ļoti pietiekoši uzmanīgam tieši šajos te lietainajos laikos, tumšajos laikos. Svētdien notikusī traģiskā avārija uz Ventspils apveceļa arī aktualizējusi jautājumu par drošības jostu lietošanu ne tikai privātajā autotransportā, pie kā droši vien mēs esam vairāk pieraduši, bet arī autobusos. Sakiet, kā valsts policija uz to raugās? Jā, drošības jostu ir viens no šiem te pārkāpumiem, kas arī visvairāk tiek konstatēti, bet Ja skatāmies uz šo sabiedrisko transportu, tad šie sabiedriskie transporta līdzekļi iedalās vairākās kategorijās, kuros jau rūpnieciski nav paredzēta šīs te sēdēs aprīkot ar drošības jostām. Un līdz ar to arī, varbūt tas ir nākotnes jautājums no ražotāja puses, no kopējās drošības puses, bet kas attiecās uz sabiedriskā transporta kontroli, tad noteikti mēs to darām, mēs veicam šo kontroli, mums ir speciāla šī struktūrvienība, kas tieši nodarbojas ar autopārvadājumu uzraudzību, un arī parasti tas tiek veikts arī vadītāju, tiek pārvaldīts arī vadītāju darba laiks, vai netiek pārkāpts, un, protams, arī atsevišķos gadījumos rēģējumu šo riska informāciju, kas tiek saņemta no šiem te pasažieru pārvadājumiem. Jā, šeit arī varam piebilst, ka drošības jostu lietošana ir obligāta arī autobusos. Bet, ja mēs runājam vēl par satiksmi, tad vidējā ātruma kontrolas zona ir salīdzinoši jauns rīks pie mums, kā veicināt transporta līdzekļu vadītāju atbildību, lai ievērotu tiešām atļautu braukšanas ātrumu. Nereti var saskarties ar situācijām, kad pie radariem arī stacionārajiem notiek ļoti straujas bremzēšanas, lai samazinātu ātrumu. Kā valsts policija aicina attiekties pret vidējā ātruma kontrolas zonu, kā to izbraukt, kā neveicināt liekus riskus un draudējumu arī citiem satiksmes dalībniekiem? Noteikti aicinam šajos posmos, kur ir uzstādījuši vidēja ātruma kontrole, braukt maksimāli atļautā noteiktā šī ātruma, apzināt nebremzēt šo satiksmes plūsmu, ja vien to nepieļauj ceļa vai laika apstākļi, un noteikti nevajag koncentrēties tieši šim speedometra bultiņai, bet visu koncentrāciju veltīt ceļam un iekļauties šajā plusumā noteikti braukt ar šo te maksimālu pieļauju ātrumu. Starp citu, jā, kādi rezultāti šobrīd, ko uzrāda šie te vidējā ātruma posmi, cik daudz pārkāpumu tajos ir, vai tomēr šajos posmos līdz šim autovadītāji ir bijuši visai uzmanīgi un atbildīgi? Jāsaka, ka šajos posmos nav noticis neviens smags ceļa satiksmes negadījums. Ja mēs skatāmies par ātrumiem, tad šobrīd valsts policija saņem informāciju par 13 ceļa posmiem, kur jau šī sistēma ir uzstādīta, un jāsaka, ka ir pietiekoši liels skaits transporta līdzekļu, kas šo vidējo ātrumu neievēro, un nākošais pārkāpums ir šī konstatētā ātruma, ir transporta līdzekļu obligātā cilvēties apdrošināšanas neesamība, kur tomēr diezgan liels skaits piedalās satiksmē bez šīs te obligātās apdrošināšanas. Tas varbūt tā ir mums izbrīna, bet diemžēl šis skaitlis ir pietiekoši liels. Vēl šajā tumšajā laikā īpaši akcents arī, protams, uz satiksmē mazāk aizsargātajiem dalībniekiem, gan gājējiem, gan riteņbraucējiem. Kādus uzsvaras šeit valsts policija vēlas izcelt? Noteikti aicinam arī gājējus, velosipēdu vadītājus, jo ir tādi, kas arī šo velosipēdu lieto visā gada garumā, parūpēties par savu redzamību, par savu drošību, jo tiešām šis mazais atcerotājs var paglābt dzīvību un padarīt šo gājēju redzamāku jau krietni laicīgi un krietni ātrāk līdz saskarās tiešā kontaktā ar šo transporta līdzekli. Starp citu, kā ir, vai šajā tumšajā laikā valsts policijas noslodzē, vai tas ikdienas darbs tiek kaut kā citādāk regulēts, lai kontrolētu tieši šos te specifiskos jautājumus un novērst varbūt tos potenciālos riskus, kas rodas tieši no šī te tumšā laika?
plānojot šo te darbu tieši šajā tumšajā laika periodā, mēs tomēr koncentrējamies, nosakam šos te uzraudzību konkrētajiem pārkāpumiem, pievēršot uzmanību tieši šiem te mazāk aizsargātajiem vadītājiem, gājēju dalībniekiem, tie ir gājēju, velosipēdu vadītāji, elektroskrietņu vadītāji, tomēr strādāt ar viņiem gan uzraugot, gan arī preventīvi, tā kā jā, šis ir tas laiks, kad mēs tiešām pievēršam arī lielu daļu uzmanības šiem te mazāk aizsargātajiem dalībniekiem, kā arī noteikti sākoties decembrim arī īpašāk pievērsīsim uzmanību tieši transporta līdzekļiem, to aprīkojumiem, sevišķi ar ziemasriepu esamību un to stāvokli. Sakām lielu paldies par šiem vērtīgajiem ieteikumiem un norādījumiem gan transporta līdzekļu vadītājiem, gan arī gājējiem riteņbraucējiem. Un paldies arī valsts policijas darbiniekiem par darbu. Paldies par sarunu. Paldies. Jā, paldies. Mēs ar valsts policijas reaģēšanas pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski.